Tipu tapu pasaciņa. Sveiks, mazo draudziņ! Vai esi dzirdējis par mazo lācēnu Rikiki? Viņš dzīvo Francijā, un viņam ir daudz draugu. Katru dienu Rikiki piedzīvo kaut ko jaunu un brīnumainu. Māmiņa atnākusi pie upes mazgāt veļu. Rikiki tikmēr rotaļājās turpat tuvumā. Viņš vēro, kā dzidrajā ūdenī šaudās spriganas zivtiņas, tad dzenas spārītēm pakaļ un beidzot pienāk pie māmiņas, kura berž uz dēļa slapjo veļu. Māmiņa pārnāk mājās pagalam nogurusi. Nav viegli tik ilgi mazgāt veļu, tupot uz ceļgaliem, griezt smagos palagus. Vai kā noderētu mūsu māmiņām veļas mazgājamās mašīnas? Rikiki saka Filibēram, ejot garām veikala skatlogam. Bet mašīnas taču ir tik dārgas. Bet ja nu mēs paši izgatavotu? Rikiki prāto. Atvelsim mucu, iebūvēsim tajā kloķvārpstu un lai tik mazgā. Sacīts, darīts. Drīz vien abi draugi zem savas mašīnas sakūra uguni. Lai mašīna neaizdegtos, mucas dibenu viņi apsita ar skārdu. Piepildīja mucu līdz pusei ar ūdeni. Rikiki iemeta mašīnā savu kreklu, un, kad ūdens jau vārījās, sāka griezt kloķi. Tavu postu! No viņu pasākuma nekas neiznāca, tikai krekls vienos caurumos. Rikiki izvilka kreklu no mašīnas un aiznesa izžaut. Pienāca laiks doties uz mājām. Atkal krekls saplēsts, māmiņa dusmojās, ieraudzījusi Rikiki. Palaidņa puika! Raizes vien ar tevi! Atkal jāpērk jauns krekls, rakari tāds! Rikiki stāv, galvu nodūris, un viņam nav drosmes izstāstīt, kā gadījusies tāda nelaime. Rikiki pārņem skumjas. Viņš tik ļoti gribēja palīdzēt māmiņai, bet iznāca tik nelāgi. Viņš gandrīz vai raud. Kaķēns redz, cik viņam smagi ap sirdi un klusi tup blakus. Mājās pārnāca tētis. Rikiki ar asarām acīs izstāstīja viņam, kā patiesībā viss bija noticis. Labi, dēliņ, nomierinies. Mēs iepriecināsim māmiņu. Tu taču zini, ka drīz būs visu māmiņu svētki. Tad klausies, dēliņ, mēs abi uzdāvināsim māmiņai veļas mazgājamo mašīnu. Rikiki nolēma atdot tētim visu savu naudu no krājkasītes. Pēc dažām dienām pienāca svētki, un viņi pasniedza māmiņai dāvanu. Kas tie bija par priekiem? Mašīnu tūdaļ izmēģināja. Cik viegli tagad mazgāt veļu. Pēc īsa laiciņa tīra veļa jau žūst saulītē. Cik vērtīga manta ir tāda mašīna, māmiņa saka, apkamdama tēti un Rikiki. Vai draudziņš zini, kas ir pasniegs? Varbūt tev mājās ir paskastīte, un tajā tu atrodi kādu avīzi vai vēstuli. Nu lūk, arī Rikiki kādu dienu nolēma būt pasniegs. Klausies stāstu. Pasta kalpotāja palūdza pastniekam Zefirēnam nekavējoties nogādāt telegrammu. Steidzīgi atvediet zāles siventiņam Žožo,
Lādzīgais Zefirēns no visa spēka min pedāļus, nekavējoties un ļoti steidzīgi jāpaziņo par Žožo slimību slavenā profesora Šļirces laboratorijai. Nabaga Zefirēns kļūst par sava pienākuma upuri, uz ceļa trāpās akmens, un nelaimīgais pastnieks uzdrāžas tam tieši virsū. Nu viņš guļ uz ceļa blakus savam sadauzītajam divritenim. Ej, mazais, esi tik labiņš un aiznes telegrammu uz šo adresi. Rikiki tūdaļ ir ar mieru. Labi, Lācēns steidzas uz pilsētu. Saule svilina, Rikiki moka slāpes, un turpat ceļa malā viņš ierauga ūdenskrānu. atpūtīšos kādu brītiņu. Te, kā par nelaimi, atlido žagata Margo, kura visur un vienmēr manās kaut ko nočiept. Viņa pakāmi svarīgo telegrammu un laižas prom. Rikiki cenšas panākt zagli, bet žagata, savēcinājusi spārnus, uzlaižas kokā. Žāgatiņ, melnspārnīt, vai tiešām tu esi aizmirsusi, ka ziemā es baroju tevi ar baltmaizes drupačām? Atdod man telegrammu. Žagata nav nepateicīga. Viņa nomet Lācēnam telegrammu, par to Rikiki apsola žagatai krāsainu lodīti, matu suku un 3 piespraudes. Te pēkšņi uzpūš draisks vējiņš. Viens pūtiens un telegramma jau ir tīķa vidū. Rikiki sāk gauži raudāt, taču tūdaļ piepeld pīlīte zaļkaklīte. Neraudi, Rikiki, es tev palīdzēšu. Un zaļkaklīte atnes knābī profesoram Šļircem adresēto telegrammu. Aizelsies Rikiki klauvē pie laboratorijas durvīm. Jums ir telegramma, profesors Šļirce. Profesors uzmanīgi izlasa telegrammu un nekavējoties liek gatavot zāles. Jaukais siventiņš Žožo ir smagi slims. Velti netērējot laiku, profesors iešļircina siventiņam zāles. Žožo ir glābts. Pēc dažām nedēļām Rikiki iegriežas apraudzīt Žožo. Siventiņam atkal ir lieliska ēstgriba. Cik labi dzīvot pasaulē. Rikiki priecājas, viņš taču palīdzējis draugiem. Vai zināji, ka Rikiki ļoti patīk darboties ar koku? Viņam patīk taisīt no koka mēbeles. Jā, šim mazajam Lācēnam padodas arī tādi lielu vīru darbi. Rikiki ļoti patīk ciemoties pie krustēva Brino. Krustēvs Brino ir galdnieks, un viņa darbnīca brīnum jauki smaržo pēc meža. Rikiki nevar vien gana noskatīties, cik veikli krustēvs rīkojas ar zāģi un ēveli, kā visapkārt viņam lidinās koka skaides. Arī Rikiki grib būt galdnieks. Viņš iekārto pats savu galdnieka darbnīcu dārza šķūnītī. Krustēvs Brino uzdāvina viņam galdnieka amata rīkus, starp tiem arī mazu zāģīti ar ērtu rokturi. Tagad Rikiki var ķerties pie darba. Nostājies darbnīcas durvīs, viņš nepacietīgi gaida pirmo pasūtītāju. Lai dēlēnu iepriecinātu, māmiņa atnes viņam salabot veco virtuves galdu. Galds jau labu laiku ļogās, viņa saka. Vai pratīsi sastiprināt? Viss būs uz goda. Rikiki pašapzinīgi atbild. Jau šovakar vari nākt pakaļ. Kad māmiņa aizgājusi, Rikiki vērtējoši apskata galdu no visām pusēm.
Sastiprināt man šo galdu būs tīrais nieks. Es varu daudz vairāk. Viņš prāto. Te vēl iznāks glīta mēbelīte. Vienu mirklīti. Ehē! Šī kāja maķenīt īsāka nekā pārējās. Kā būtu, ja es 3 garākās apzāģētu? Rikiki mērīja ar saliekamo metra mēru, novelk ar sarkanu krītiņu, svītru uz katras kājas un stājas pie zāģēšanas. Taču zāģis reizēm velk šķībi. Galds vairs nestāv taisni. Būs jāgriež vēlreiz. Rikiki atkal mērīja, velk svītras, zāģē. Galda kājas dilst acīm redzami. Galīgi norūpējies, Rikiki raugās uz sava darba rezultātu. Galds kļuvis pārlieku zems. Toties tagad tas izskatās daudz modernāks. Viņš nospriež. Vēl tikai jānoapaļo galda virsas asie stūri. Tas gan ir ļoti smalks darbs. Toties jo lielāks būs gandarījums par padarīto. Rikiki strādājas vismaz 2 krietnes stundas, kad māmiņa nolemj palūkoties, kā viņam veicas. Virtuvē viņa dzirdējusi zāģu švīkoņu un āmura klaudzienus. Ties, kādu brīnumlietu viņš uzmeistarojas, viņa ieinteresēta jautā pati sev. Rikiki droši vien gatavo man patīkamu pārsteigumu. Māmiņa ienāk darbnīcā un paliek aiz pārsteiguma stāvam kā apstulbusi. Ja tā labi apsver, Rikiki viņai saka, mazs soliņš ir daudz noderīgāks nekā galds. Vai tu tā nedomā, māmiņ? Vai kādreiz esi darījis nedarbus? Ja esi, tad zini, ka pēc tam nekas labs nav gaidāms. Tā arī gadījās Rikiki draugiem. Klausies stāstu par Rikiki nedarbiem. Vasaras brīvdienas Honorē, Rikiki un Filibērs pavada pie jūras. Pa saules pielietu ceļu draugi dodas uz pludmali, pusbalsī dungodami jautru dziesmiņu. Lielas zīvis, mazas zīvis, zilā jūrā peld, lielas zīvis, mazas zīvis, vienlīdz labi peld. Jūra drīz vien ir klāt. Piemetamies šepat aiz klints. Rikiki iesaka. Te varēsim mierīgi pārģērbties. Droši vien pludmalē būsim paši pirmie. Honorē ieminas, vilkdams kājās peldbikses. Pa ceļam nevienu nesastapām. Vāreni, Filibērs atsaucas. Vispirms nopeldēsimies un tad spēlēsim sunīšus. Atstājuši drēbes ēnā un uzlikuši tām virsū dažus akmeņus, lai negaidīta vēja pūsma neaiznestās prom, draugi apiet apkārt klintī un paliek aiz pārsteiguma kā sastinguši. Pludmale kā sētiņa nosēta peldviesiem. Nevienas pašas brīvas vietiņas, kur varētu paspēlēt bumbu vai paskriet sunīšus. Še kāds makšķernieks pacietīgi gaida sakustamies pludiņu. Tur atkal peldviesi gozējas saulē, bet mazuļs būvē smilšu pilis. Arī jūrā tāda pati vārza. Dažs peldas, dažs vizinās laivā. Garām brauc tvaikonis, atstādams aiz sevis lielus zaļganus viļņus. Draugi jūtās gaužām vīlušies. Ar pirmo dienu pludmalē viņiem saistījies tik daudz cerību. Pēkšņi turpat līdzās atskan mircīgi smiekli. Tas ir lapsēns, kuru uzjautrina draugu garās sejas. Kas ir? Baidieties parādīties pludmalē? Lai notiek. Es izbrīvēšu jums vietu. Tūlīt mēs varēsim šeit peldēt pēc sirds patikas. Vienu mirklīti. Aizsteidzies prom, lapsēns pēc kāda laiciņa atgriežas ar plakātu, kuru iesprauž liedega smiltīs. Tur rakstīts: peldēties aizliegts,
50 metru joslā. Pārsteigtie peldviesi sākumā vilcinās atstāt savas vietas, bet tā kā Lapsēns paliek stāvam pie plakāta un mudina pasteigties, viņi pukodamies pavācas gabalu tālāk. Lapsēns tūdaļ ielec ūdenī un viens pats, gluži kā privātā pludmalē, peld platiem vēzieniem par milzīgu pārsteigumu Filibēram, Honorē un Rikikī. Taču Lapsēna prieki nav ilgi. 2 policisti garām iedami ierauga plakātu, Lapsēnu un nojauš viņa viltību. Smiekli nu ir galā. Rikikī, tāpat kā citiem viņa draugiem, ļoti patīk dažādas spēles un rotaļas. Kāda ir tava mīļākā rotaļa? Varbūt tu zini kādu spēli, kuru vari iemācīt saviem draugiem? Es tev pastāstīšu par spēli, ko Rikikī spēlēja kopā ar saviem draugiem. Arī tu šo spēli droši vien zini un kādreiz esi jau spēlējis. Rikikī un viņa draugi atgriezušies mājā pēc vasaras brīvdienām, jo līdz skolas sākumam vairs nav tālu. Bet tā kā laiks joprojām ir ļoti jauks, viņi izmanto katru dienu, lai kopā parotaļātos. Šodien viņi norunājuši satikties pie Rikikī mājas. Ejam uz dārzu! Rikikī vedina. Tur mūs neviens netraucēs. Tikai jānorunā, ko spēlēsim vispirms. Spēlēsim minēšanu. Aglējē ierosina. Jā, tūdaļ atsaucas Filibērs, Andrē, Žuflū, Rikikī un Lulū. Apsēžamies un sākam. Tu, Rikikī, uzdosi mums mīklas. Rikikī brītiņu padomā un jautā. Kam ir skāps smaids, ausis kā vēdekļi un deguns kā šļūtene? Tas ir Žuflū, Filibērs sauc. Pēc laiciņa draugi nolemj mainīt spēli. Tagad visi grib spēlēt paslēpes. Aglējē ātri vien atrod, kur paslēpušies viņa rotaļu biedri. Tagad meklētājs būs Rikikī. Aglē, es tevi redzu! Viņš saka, tuvodamies ratiņiem, kur Aglējē paslēpusies kā mācēdama starp bietēm. Pēc tam viņš atrod Filibēru, kas ielīdis putnu biedēkļa drānās. Honorē ir uzkāpis ābelē, Lulū uz jumta. Bet kur tad ir Žuflū? Kur gan viņš varētu būt, draugi gudro? Nav ne mucā, ne šķūnītī, iti nekur. Žuflū brīnumainā kārtā ir pazudis. Bez tam mums bija noruna, ka laukā no dārza iet nedrīkst. Rikikī piebilst. Vai tiešām Žuflū to nebūtu ņēmis vērā? Žuflū! Žuflū! Žuflū neatsaucas. Lulū un Honorē pošas pārmeklēt tuvāko apkārtni, bet Aglējē dodas pajautāt kaimiņienei, vai viņa gadījumā nav redzējusi Žuflū. Arī Medors aizskrien pa kādām pēdām, taču pēc laiciņa atgriežas, smagi elsodams un tukšā. Žuflū nav atrodams. Droši vien viņš aizgājis ļoti tālu. Rikikī prāto. Kuku, es esmu šeit! Atskanot skaļiem smiekliem, Žuflū, kas bija saritinājies čokurā un izlicies par lielu pelēku akmeni, nu ceļas augšā, nomesdams zemē Rikikī un Filibēru, kas neko nenojausdami bija apsēdušies uz viņa muguras. Atguvušies pēc pirmā apstulbuma, arī abi draugi sāk aizgūtnēm smieties. Kā tev patika Rikikī piedzīvojumi? Rikikī diena bija tik gara. Rikikī jūtas tagad tik noguris. Viņš galviņu jau uzlicis uz spilvena,
aiztaisīs actiņas un saldi guļ. Čuči arī tu, mazais draudziņ.